Jā, jā. Tā kā smukajāk bija pagājušreiz, jā? Senos laikos bija putns. Tagad plika arābu meitene. Jā. Nevar jau tā teikt, tas ir nacionāli. Kas tur? Nacisms? Etnicisms, kādi gudri vārdi. Jā. Nu, kā ir smuki augšā. Nu, nu kāds balkoniņš augšā. Jau kuro dienu kaut kur vazājamies? Ha, sieviņš? Nu, tāpat tās vakar bija. Vakar skrūvējam mēbeles, jaucam, kārtojam. Negribu šitādus pakaramos āzīšus. Viens āķīts rāzīt. Iedomājieties, Vācijā kāds nesā šitik lielus apavus. Nu, nevar būt, viņš tik mīksts, vai ne? Jā. Viņš ir tiešām no drēbis, tas ir reāli apavus uztaisīts. Kā es netēju, varbūt man viņš derētu, tas apavs. Oh, nu ko, mēs esam pie skatuves.